Vēl tikai 17. februārī ir iespēja iecirkņos pieteikt balsošanu savā atrašanās vietā, bet 18. februārī jau no 7. rītā varēs doties uz jebkuru vēlēšanu iecirkni, lai nobalsotu par vai pret izmaiņām satversmē, kas paredz noteikt krievu valodai otras valsts valodas statusu. Būtu jāizvairās no neuzmanības dodoties uz vēlēšanu iecirkni, neaizmirst mājās pasi. Mājās pārliecināties, vai šī pase ir derīga, vai viņa jau varbūt jau 17. Februārī beidzēs derīguma termiņš un jauna nav saņemta. Un tā kā, tad vēlēšana iecirkņa komisija, protams, nu, neļaus piedalīties referendumā, gribam vai negribam. Referenduma laikā vēlētājiem, kā parasti, tiks izsniegt tikai balsošanas zīme, kuras aizmugurē jābūt apzīmogotai. Aploksni balsotāji neseņems. Lai balsošanas zīme tiktu uzskatīta par derīgu, pie izvēlētā atbilžu varianta jāievelk krustiņš un zīme jāiemet turnā. Par tukšu neievilkt nevienu krustiņu, to es esmu pilnīgi pret, jo ja cilvēkam nav ko teikt, tad viņam nav ko teikt, un ja viņam ir, kā saka, prāts, gods un sirdsapziņa, tad viņam jāiet un jāievēl pareizais krustiņš pēc savas sirdsapziņas, bet tukšu mest nav pareizais uzskatīt. Robertam šis būs pirmais referendums. Viņš priecājas savu pilsoņu pienākumu pirmo reizi varēs pildīt balsojot par tik svarīgu jautājumu kā valsts valoda. Protams, ka pret krievu valodu, jo es tā kā uzskatu, ka latviešu valodai, nu kā pirma valsts valodai ir jābūt. Vēsturiski tā ir veidojusies un pēkšņi kaut kādā 21. Gadsimtā mainīt kaut ko tā nebūtu patīkami. Visus ar referendumu saistītos izdevumus, tostarp transporta attālāko teritoriju iedzīvotājiem, sedz valsts budžets. Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs Ārnis Cimders 16. Februārī tā paziņoja, ka tautas nobalsošanai viss ir sagatavots un vēlēšanu iecirkņu komisijas ir gatavs darbam. Referenduma rezultāti būšot zināmi 18. Februārī ap pusnakti. Atšķirībā no citiem referendumiem šeit būs... Šajā reizē būs liela aktivitāte, es domāju, ja, jo ir arī pacelts tādā nu, masu mēdījos visur un politizēts viss, tā kā šobrīd, un tas arī labi, varbūt, ka beidzot arī tauta atrapsies, ka nedrīkst būt vienaldzīgs. Cilvēkiem jānāk savu pilsoniskā nostāju jāpauž. Kristīna Putincava, Zanda Tereško, Ogres televīzija.